Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Daniela grāmatā 9. Nodaļā no 15. Līdz 18. Pantam. Tagad, Kungs, mūsu Dievs, kas savus ļaudis ar stipru roku izvedi no Ēģiptes zemes, tu darīji sev vārdu līdz šai dienai. Mēs esam grēkojuši. Mēs esam ļauni. Ak, Kungs, savas taisnības dēļ novērs savas dusmas un savu versmi no savas pilsētas Jeruzālemes, no sava svētā kalna. Jo mūsu grēku un mūsu tēvu noziegumu dēļ Jeruzāleme un tavi ļaudis nu ir par apsmieklu visiem, kas mīt mums visapkārt. Nu, mūsu Dievs, uzklausi sava kalpa lūkšanu un viņa saucienus, uzlūko ar žēlastību savu svētvietu, kas izpostīta, ak, Kungs. Ak, mans Dievs, pieliec ausi un dzirdi, atver acis un redzi, izdeldēta mūsu pilsēta, kas saukta tavā vārdā. Ne sava taisnīguma dēļ mēs zemojamies, tev labvēlību lūdzam, jo liela tava žēlastība. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pirms kāda laika ar mums kaut kas notika. Tas notika vairāk nekā vienreiz. Tas mūs sāpināja. Mēs sevi sargājām vienīgajā mums zināmajā veidā. Mēs joprojām sevi sargājam. Tas vairs neizdodas. Tā grāmatā ar nosaukumu Pieaugušie bērni raksta psihoterapeiti Johns un Linda Frīli un raksta par cilvēkiem, kas ir izauguši disfunkcionālās ģimenēs. Ģimenēs, kurās bija raksturīgas dažādas atkarības, varbūt vardarbība vai cita veida problēmas. Un vēl viņa raksta, visas mūsu personības iezīmes sākas kā normāla atbildes reakcija uz sadzīves stresu. Saknes meklējamas bērnībā, kad mācījāmies sadzīvot ar citiem cilvēkiem. Ja ģimenes sistēma, kurā uzaugām, kaut kādā ziņā bija disfunkcionāla, bija tikai normāli, loģiski un saprātīgi, ka bērnībā centāmies sevi aizsargāt. Tāpat kā ķermenis izolē pārāk ilgi neārstētu infekciju, izveidojot cistu tai apkārt, lai aizsargātu pārējo ķermeņa daļu. Arī bērna prāts nošķir psiholoģisko sāpi savotu, apklājot to ar drošā nolieguma segu, lai saglabātu sava veida līdzsvaru. Runa tātad šajā grāmatā ir par cilvēkiem, kuri bērna psihei traumatiskas pieredzes dēļ savu laiku iemācījās dažas aizsardzības metodes un turpina tās lietot arī būdami pieauguši. Taču tas, kas derēja bērnībā, vairs neder pieaugušā vecumā. Jo toreiz izvēlētās metodes, diemžēl, kavē mūs kļūt par atvērtiem, paļāvības pilniem, pašpietiekamiem, neatkarīgiem cilvēkiem, kuri apzinās savu un līdz ar to citu cilvēku vērtību un spēj dzīvot kopā ar citiem, cienot viens otru un sadarbojoties viens ar otru. Fiziski, ķermeniski, jā, mēs visi izaugam lieli, taču ne visi
mēs tādi kļūstam emocionāli un garīgi. Viena no visizplatītākajām metodēm, kuru bērns ir spējīgs īstenot savas psihes pasargāšanai, ir jau minētais noliegums. Nevēlēšanās apzināties to, kas notiek ar un ap viņu. Lai gan tāpat nav nevēlēšanās, tā drīzāk ir nespēja to izdarīt, nenodarot savai vēl trauslajai psihei neatgriezeniskus bojājumus. Tādēļ noliegums. Tas ir tāds, kā ikvienā cilvēkā iebūvēts pašaizsardzības mehānisms. Līdzīgi, kā piemēram elektrības tīkla pārslodzes gadījumā. Mēs zinām, lai nepārkarstu un nesāktu degt mājā esošās elektroierīces un elektrības vadi, pirmie mājā pārdeg drošinātāji un telpā pazūd gaismu, iestājas tums. Tā arī attiecībā uz dažādiem mūsu dzīves notikumiem un to ietekmi uz dzīves kvalitāti. Mūsos ir izveidojies noliegums, tumsa. Mēs vienkārši neredzam. Mēs, piemēram, neko neatceramies par kādiem notikumiem, par kādām epizodēm, vai arī, ja atceramies, mēs neredzam šo notikumu negatīvās sekas. Viss ir kārtībā, mēs sakām. Kā raksta šīs grāmatas autori, sākotnēji mēs noliedzam savas izjūtas, kas ir mūsu realitāte. Tad noliedzam objektīvo apkārtējo realitāti. Un tad mēs izveidojam kārtīgu čaulu sev apkārt, lai no ārpuses viss izskatītos lieliski, kamēr iekšēji smokam. Kādēļ mēs tā darījām? Un kādēļ turpinām tā darīt? Kā mēs līdz tam nonācām? Stāsts droši vien būtu katram savs, taču daudz, kas šajos stāstos būs līdzīgs, ļoti līdzīgs. Autori sniedz kādu piemēru. Viņi saka, iedomājieties bērnu, kuru kritizē vecāki. Šī kritika salauž tiltu starp bērnu un vecākiem. Attiecības pēkšņi kļūst nedrošas. Mēs kaunamies no sevis. Mēs jūtamies bezvērtīgi. Mēs jūtamies bezpalīdzīgi. Mēs jūtamies nobijušies. Kauna izjūtu rada arī pārmērīga lutināšana, jo tad neiemācāmies paļauties uz sevi un būt neatkarīgi. Kauns, nepamatot vainas apziņa, neadekvātuma izjūta, bailes no pamestības, kļūst par šo bērnu lielāko noslēpumu visai turpmākai dzīvei. Noslēpumu, kas jāsargā, lai ko tas prasītu. To nedrīkst atzīt, atklāt nedz sev, nedz citiem. Un jo disfunkcionālāk savās attiecībās ir bijusi mūsu bērnības ģimene, jo lielākas sāpes tā ir radījusi. Savukārt, jo lielākas ir bijušas mūsu sāpes, jo spēcīgākas aizsardzības metodes mums ir bijis jāizmanto. Un dažkārt mūsu aizsardzības mūri ir tik biezi, ka tos cauršaut vai sabrucināt nespētēju nekas. Taču tikai tā var sākties mūsu garīgā un emocionālā atveseļošanās un izaugsme, sabrūkot tiem mūriem. Arī grāmatas autori ir pārliecināti, ka
garīguma atgūšana sākas, kad spējam patiesi atzīt, ka esam bezspēcīgi attiecībā uz savām atkarībām, kādiem simptomiem vai ģimenes sistēmām. Paradoksāli, bet tieši padošanās brīdī mēs atgūstam daļu no sava patiesā spēka. Esam mazākā mērā ievainojami arī tāpēc, ka beidzot dzīvojam patiesajā realitātē, nevairs nolieguma un aizsardzības pozīcijā. Enerģija, kuru iepriekš tērējām savu problēmu noliekšanai, tagad varam izmantot pozitīvu lēmumu pieņemšanai tajās dzīves jomās, kurās mums patiešām ir izvēles iespējas. Te nāk prātā Jēzus līdzība par farizeju un muitnieku. Droši vien atceramies. Abi bija ienākuši templī lūgt Dievu. Farizejs pateicās Dievam, ka nav tāds kā pārējie. Laupītāji, ļaundari, laulības apgānītāji vai arī kā šis te muitnieks. Muitnieks, kā zinām, neuzdrošinājās acis pacelt uz debesīm. Viens sacīja, Dievs esi man, grēciniekam žēlīgs. Mēs zinām arī Jēzus spriedumu par abiem. Farizejs nekādu grēku piedošanu nesot saņēmis. Bet muitnieks gan tika attaisnots. Un tagad iespējams mēs arī zinām, ko nozīmē Jēzus brīdinājums, ka katrs, kas pats sevi paaugstina, tiks pazemināts. Bet kas sevi pazemina, tiks paaugstināts. Ko tas nozīmē? Proti, sevis paaugstināšana notiek, turpinot dzīvot noliegumā attiecībā uz savu patieso stāvokli, savu dziļo kaunu, vainu, neadekvātumu, bailēm no vientulības. Un sevis paaugstināšana tā ir tādēļ, ka cilvēks, lai cik slikti patiesībā justos, joprojām uzskata, ka pats ar visu varēs tikt galā. Vajag tikai pareizi gavēt, pareizi ziedot, pareizi uzvesties, un, ja vajadzēs, darīs to vēl pareizāk. Tās bija farizejs. Šāda cilvēka dzīvē, diemžēl, ir jānotiek ļoti lieliem satricinājumiem, lai aizsardzības biezie mūri sagrūtu, lai cilvēks pats savā spēkā vairs nespētu noturēt savas ierastās aizsardzības pozīcijas un beidzot būtu gatavs padoties un atzīties. Atzīties vismaz Dievam. Esi man grēciniekam žēlīgs. Tieši tā to dara praviets Daniels, kura lūkšanu mēs nu pat dzirdējām lasījumā no vecās derības. Un kur savā lūkšanā Daniels pārstāv Dievu priekšā visu savu tautu. Mēs esam grēkojuši. Mēs esam ļauni. Jo mūsu grēku un mūsu tēvu noziegumu dēļ Jeruzāleme un tavi ļaudis nu ir par apsmieklu visiem, kas mīt mums visapkārt. Lūk, tas ir patiesi, autentiski, līdz galam godīgi. Ja Daniels teiktu, Dievs, tas, kas šobrīd te notiek, protams, ir zināms grūtības un izaicinājumi, bet nekas tāds, ar ko mēs nespētu tikt galā. Protams, tā nav mūsu vaina. Tie vienkārši ir objektīvi apstākļi, sakritības, īslaicīgas. Mēs jau īstenībā vēl esam tīri tā neko. Paskaties, kādas tās apkārtējās tautas. Barbari, bezdievi, varmākas. Paldies Dievs, ka mēs neesam tādi.
Un mēs varam saņemties. Dod tikai mums vēl mazliet laika. Danielam ir pietiekam daudz drosmes, uzlūkot realitāti tādu, kāda tā ir. Viņš saprot, ka pie pašreizējās situācijas tautu lielā mērā ir novedis pašu stulbums. Mūsu grēki un mūsu tēvu noziegumi. Kas tie par grēkiem? Kas tie par noziegumiem? Ļoti bieži triviālas lietas. Tādu ātro pārskatu, tādu grēku listi mēs varam ieraudzīt, piemēram, Pāvila vēstulē Galatiešiem, kur viņš runā par tā saucamajiem miesas darbiem. Tie ir netiklība, nešķīstība, izlaidība, kalpošana elkiem, pūšļošana, ienaids, ķildes, greizsirdība, dusmas, patmīlība, nesaticība, šķeltniecība, skaudība, dzeršana, dzīrošana. Visur tur, kur šāda mūsu rīcība sajaucas ar citu cilvēku līdzīgu rīcību, posts un traģēdijas ir tikai laika jautājums. Un tādu traģēdiju, diemžēl, netrūkst. Ne atsevišķo cilvēku, ne tautu likteņos. Vienā brīdī mums ir jāspēj godīgi atzīt mūsu grēku un mūsu noziegumu, mūsu tēvu noziegumu dēļ. Mēs piedzīvojam to, ko šobrīd piedzīvojam. Mēs to negribējām, mēs to negribam, bet tā ir patiesība, tā ir realitāte. Un mums pašiem par šo realitāti jāuzņemas atbildība. Mēs, protams, vairs nespējam mainīt pagātni. Bet šī godīgā atzīšanās mums dos spēku mainīt nākotni. Kādā veidā? Padošanās un godīgā atzīšanās pārtrauks nolieguma neveselīgo ciklu, kas ved mūsu dzīvi par tādu lejupejošu spirāli, izsūcot no mums pēdējās dzīvības paliekas. Jo glabāt, aizsargāt, nest sevī dziļos noslēpumus ir ārkārtīgi smaga nodarbe. Grāmatas pieaugušie bērni autori raksta, ka šie dažādie no bērnības saglabātie noslēpumi var būt saistīti ar mūsu jūtām, domām vai uzvedību. Tie izraisa spēcīgu kauna izjūtu. Citādi mēs netērētu tik daudz enerģijas, lai noslēpumus saglabātu. Lai pārvarētu vēlāk dzīvē iegūtās atkarības un ģimenes disfunkcionalitāti, ir būtiski atrast drošu vietu, kur šos noslēpumus izpaust. Tad lūk, draugi, pravietis Daniels zina, kas ir tā drošā vieta, kur var nostāties ar visu savu vājumu, bailēm, neziņu un tomēr cerēt uz labāku nākotni. Un tas ir Dieva tuvums. Tā ir nostāšanās Dieva priekšā. Tā ir tā drošā vieta. Nu mūsu Dievs uzklausa sava kalpa lūkšanu un viņa saucienus, uzlūko ar žēlastību savu svētvietu, kas izpostīta ak Dievs. Ak, mans kungs, pieliec ausi un dzirdi, atver acis un redzi, izdeldēta mūsu pilsēta, kas saukta tavā vārdā. Ne sava taisnīguma dēļ mēs zemojamies, tev labvēlību lūdzam, jo liela tava žēlstība. Lai cik tas nebūtu savādi, daudziem cilvēkiem, arī tiem, kas apmeklē baznīcu, nebūt neliekas, ka Dieva žēlastība ir liela.
ka Dieva žēlastība varētu būt lielāka par manu vājumu, bailēm un neziņu. Ka tā varētu būt lielāka par manu gudrību, saprašanu un varēšanu. Liela daļa cilvēku turpina dzīvot noliegumā par savām dziļākajām sāpēm un dzīvo joprojām ilūzijās par savu visu varenību. Ceļš tālāk, ceļš uz augšu, ceļš uz pārmaiņām, ceļš uz atlapšanu un izaugsmi ved tikai caur padošanos. Caur realitātes akceptēšanu, caur uzticēšanos, ka Dieva žēlastība ir pietiekami liela, lai sniegtu man to, kas man nepieciešams. Un atkal, kad mājās pazūd elektrība, jūs zinat, dažkārt piegādātājs mēdz atsūtīt īziņu telefonā, ka kaut kur ir pārauts elektrolīnijas un notiek intensīvi labošanas darbi. Mēs taču nevelkam kājās zābakus, mēteli un nemetamies tuvākajā elektrības stabā ar knaiblēm rokās. Mēs uzticamies. Mēs gaidam. Dieva žēlastības un kompetence nebūt nav mazāka. Ļausim viņam darboties. Ne sava taisnīguma dēļ, tāda vienkārši nav, bet viņa mīlestības un labvēlības dēļ. Mums būtu jāatrod, ka viņa priekšā ir tā drošā vieta, kur mēs varam viņam sacīt, mēs esam tādi, kādi mēs esam, un mēs paļaujamies uz tavu žēlastību. Amen.